Labdien, Ventspilī. 29. Lietas līst kā čūksti. Vējš arī pūš. Lai tā pasaule attīrās. Man mazmētiņa man jautāja par 23. augustu. Tas jau ne tikai Baltijas ceļš. Tas ir 39. Gada Ribbentrop-Stalina pakts. Kad toreiz lielvaras mūs iztirgoja, un tad vēl 45. Gada Jaltā mūs iztirgoja, bet vairs mūs neviens netirgos. Jo mēs tikai tagad sākam saprast, ko nozīmē brīvs cilvēks. Brīvs cilvēks ir tāds, kurš nebaidās. Kurš tic, mīl un dzīvo. Un ja dzīvo, no kā tad jābaidās? No kaut kādas varas? Tā ir tikai laicīga vara, kurai faktiski šodien nekādas nozīmes nav. Vecā sistēma brūk kopā, un mēs redzam tas, ja ar humoru skatāmies, tas izskatās diezgan smieklīgi, ja viņi vairs paši nejādz, ko runā un dara. Vara naudai vairs nebūs. Un tikai pret tums var stāties mīlestības spēks. Un atkārtošos atkal, mīlestības un sievišķās enerģijas spēks mostās Baltkrievijā, mostās Latvijā un mostās visā pasaulē. Lēnām. Bez kara. Kāda tā vīrišķa enerģija dzīvoja šos tūkstošiem gadus? Mēroties ar krāniņiem. Karojot. Tad tā nu var sist kā gorils tev pa krūtīm. Atkal vienu nogāzu, ja? Tā kā šodien sportists. Vai kāds brīnums! Iemeta vienu golu! Nu, pasaules brīnums to runā televīzijā. Es teikšu, ka šodien pasaules brīnums ir vīrietis, kurš pret sievu un rada 3 un 4 bērnus. Un tas ir tos mēs liksim saulītē, un ar tiem mēs leposimies. Sāku pūst? Lepoties. Un tad man mazmētiņa jautāja, kāpēc mēs šodien dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam? Ja 89. Gada, 23. Augustā, mēs bijām uz brīvības ceļa. Un ko tad es viņai atbildēju? Mēs bijām pārāk naivi toreiz. Mēs viņus, kam iedevām varu, vērtējām pēc sevis. Bet mēs neņēmām vērā vienu aspektu. VDK bija plāns B. Un tāpēc pēc viena scenārija visās postpadomu valstīs par miljonāriem kļuva partijas sekretāra arī Ķīnā. Tas bija plāns. Kāpēc sabruka padomu savienība? Mums kāds gribēja dot brīvību? Nē. Vienkārši sabruka ekonomika. Un tad mēs atceramies, ka 80. Gada beigās pēkšņi mums bija tā kā lielas algas, tikai veikalos nebija ko pirkt. Tā jau arī bija brukšana. Un arī šobrīd cenas ir nenormālas. Naudai nav seguma. Grib to nabaga vīrusu pataisīt par vainīgo, bet viņš nav vainīgs. Un paldies Dievam, viņš izgāja ārpus kontroles, jo cilvēks atkal aiz augstprātības bija iedomājis, ka viņš var kontrolēt vīrusus, baktērijas, kas arī ir dzīves būtnes un pār dzīvām būtnēm. Vāra ir Dievam. Un nevis cilvēkam. Un neuztraucieties, tā ir tikai gripa, kas ir atnākusi, un kas paliks. Un kā tad ārstējam gripu? Guļot gultām, dzirot karstu teju, svīstot un čurājot. Ir sevišķi tas pēdējais. Un svīst arī vajag. Tad beidziet sev tur pūst kaut kāds dezodorants iekšā. Priecājieties, ka jums viss nāk ārā, par pumpām arī jāpriecājās. Pumpa iekšpusē ir audzēs. Iepazīstiet šobrīd sevi. Nav ko pa pasaules skriet, man ir prieks, ka jūs iepazīsiet Latviju, kad katrs var aizbraukt tālāk nekā savu dzimtā pilsētu. Vai, Ani, cik tā Latgales skaista? Vai, Ani, cik tā Alūksne skaista? Un ko es te 10 gadus visiem stāstu? Skaistākas zemes par Latviju nav šai pasaulē. Stiprāks arī nav. Un tad padomājiet, kāpēc mums šodien ir tā, kā ir? Un tad ir priecīga ziņa, tie, kam šeit ir dzimteni, tie, kas šeit ir piederīgi, tie brauks mājās. Viņiem ir pieredze, bet tur svešās zemēs viņi nekad nebūs savējie. Un šodien viņi to saprot. Un ticiet man, es ar viņiem runāju par telefonu, viņi brauc ar šeien jau visos gadus vasarās, tie ir mūsējie. Tie ir mūsējie, un viņi nekādā gadījumā nav bijuši laimes meklētāji. Viņiem ir pieredze, bet viņi mīl dzimteni.
un nav svarīgi, kāda viņiem tautība. Viņi šeit piedzimuši, viņi šeit piederīgi, un šī ir vienīgā vieta uz pasaules, kur viņam ir vieta. Un mums būs jāiemācās pašiem būt laipniem, labsirdīgiem, tolerantiem, mīlošiem. Es nesen tik skaists vārds dzirdēju no krievu tautības cilvēka. Es gribu mīlēt! Viņa bija dusmīga, viņa bija neapmierināta. Un viņa grib mīlēt cilvēkus. Tad lūdzu mani mīļie, mīlēsim viens otru. Tikai tāpēc, ka mēs esam cilvēki. Un šeit piederošie cilvēki. Nu, sveicu jūs ar nākošo skolas dienu. Tūliņ būs 1. septembris. Vai kāds interesants mēnesis sāksies. Atā!